Re, viss ēters ir te! Lai dziedātu Latvijas Universitātes korī Juventus, nav obligāti jābūt šīs augstskolas studentam. Galvenais – dziedāt prasme un personība. Mēs meklējam Juventiņa gēnu, tādus līdzīgi domājošos, līdzīgi esošos mums pašiem, kādi jau mēs esam savā Juventus ģimenē. Un mēs tieši tie, kas mēs sagaidām šos jaunos dziedātājus, tieši arī cenšamies noskaidrot, kādi tad ir šie jaunie dziedātāji, vai viņiem ir kaut kas tāds specifisks, ko patiesībā pat nevar izskaidrot. Par vienu no Juventus pulka vēlas kļūt arī Linda. Iepriekš viņa dziedāja citā korī, tad sekoja pauze. Bet tagad Linda atkal vēlas izjust kopkore varenību. Patiesībā tas bija sirsnīgs ieteikums no mani iepriekšējā diriģenta. Paldies viņam liels par to. Cerams, ka viņš arī ir saskatījis manī kaut ko, ko saskatījis arī šis koris. Šie mākslinieciskie vadītāji. Un tā nu es nonācu Juventusā. Vēl nenonācu, cerams, ka nonācu. Divās noklausīšanās tūrēs šonedēļ un nākamnedēļ Juventus izvēlēsies jaunos dziedātājus. Jau augustā viņi pievienosies kora nometnei, lai pirms gaidāmās sezonas kļūtu par vienu veselu. Dziesmasvēka sezona tas nozīmē, ka mēs paralēli saviem sezonas plāniem mēs dziedam arī dziesmasvēku repertuāru, visus noslēguma koncerta repertuārs plus vēl būs skates. Kā arī dziesmasvēka nedēļā, vai iespējams, ka tas būs pirms dziesmasvēka nedēļas, būs arī kora kari, kas ir tāds mūsu lielais nacionālais konkurss. Un, protams, ka paši dziesmasvēka, kas ir tāds milzīgs piedzīvums jebkuram dziedātājam. Tradicionāli dziesmasvētku sezonā jauno dalībnieku interese ir lielāka. Šogad jāaizpilda arī pandēmijas radītie robi. Kora saimei pandēmija ir nodarījusi nu, ļoti liela skādi. Un tas nav tikai manam korim, zin, ka tā ir lielākā daļa koriem, ka tas sastāvs ir nu, paplucis. Un var cikot, mēs šogad ceram uz daudz jauniem dziedāt gribētājiem, pilnīgi noteikti. Mēs ļoti, ļoti gaidam otros bases, tas mums ir tāds deficīts, bet mēs esam atvērti dziedātājiem, ja kurā balss grupā, ja ir skaista skanīga balss un ja ir interesants cilvēks un pozitīvs cilvēks, tad mēs esam ļoti atvērti sadarbībai. Tas ir emocijas, tā ir kopā būšana, tie ir draugi, tie ir piedzīvojumi, tā ir vide, kurā tu vari atslēgties un būt pilnīgi kas cits. Un tā kā, tie ir vienkārši jauna apvākšņa, kuros vēl dzēties. Vēl viena jauno dalībnieku uzņemšanas tūre korī Juventus gaidāma septembrī, kad Latvijas Universitātes auditorijas piepildīs pirmkursnieki. Ilva Everte, Mārtiņš Šalmis, Latvijas televīzija.